Labdien! Šodien mēs turpināsim darbu ar datu bāzes formām un mēģināsim šo iste formas jau pilnveidot un sakārtot tā, kā tās ir nepieciešamas. Un konkrēti šajā gadījumā es piedāvāju turpināt darbu datu bāzē un darbosimies ar jau izveidoto formu F pilsētas. Tad es to atvēršu rediģēšanas režīmā, lai to izdarītu, es uzklikšu virsū šīta nosaukuma pels labo taustiņu un izvēlos et. Jau iepriekš mēs izveidojām šo te formu un bija redzams, ka šeit ierakstītā informācija ir pārāk sīka, lai to izlasītu. Tad, protams, pastāv iespēja šo te formu labot tā, lai šis te ieraksts, lai šis te pilsētas nosaukums būtu redzams lielākiem burtiem un arī blakus esošais šis te uzraksts arī būtu lielāks un redzamāks. Pirms tam es vēlos nodemonstrēt, ka, protams, arī šos te laukus, kuri ir ieslēgti formā, var uz vienkārši izdzēst. Un to var izdarīt sekojoši, uzklikšinot uz tā objekta, kurš nav vēlams šajā formā, uz vienkārši no tastatūras ir jāizvēlas taustiņš delīt un tas jānospiež. Rezultātā konkrētais lauks no šī te ieraksta arī tiek izdzēsts. Ja kāds no objektiem ir jāpārnes kādā citā vietā, tad to gluži vienkārši var izdarīt ar pels kreisā taustiņa palīdzību, pārnesot šo te objektu nepieciešamajā vietā. Tāpat šo te objektu var arī palielināt gan pa horizontāli, gan pa vertikāli, vai saspiest, izstiept, kā nu tas, kurā gadījumā ir nepieciešams. Tiemžēl šādā veidā, labojot objektu, tas mazliet maina savu izmēru arī varbūt burtiem, bet pamatā tas neizmaina šo te burtu izmēru un mēs nevaram šos te burtus atsevišķus izlabot. Tādēļ nepieciešams mazliet cits variants un šis te darba variants ir sekojošs. Bieži vien vairāki objekti ir sagrupēti kopā. Tā piemēram, šeit uzraksts pilsēta ir sagrupēts kopā ar pašu šo lauku, kurā tiks ierakstīts kaut kāds pilsētas nosaukums. Tā piemēram, pirmajai pilsētai pēc identifikātora pirmai Liepāja, attiecīgi tālāk Rēzekne un pārējās pilsētas. Ja ir nepieciešams palielināt šos, jeb apstrādāt, labot šos te informācijas laukus atsevišķus, tādā gadījumā tie ir jāatgrupē. Tas ir viens no iespējamiem variantiem. Otrs variants ir izmantot papildus vienu taustiņu un rezultātā mēs arī sagrupētu objektu bāzē varam izvēlēties konkrētu šo te objektu. Pirmais variants ir, kā jau minēju iepriekš, ir atgrupēšana. Lai veiktu atgrupēšanu, uz objekta jāuzklikšķina pels labais taustiņš un no sadaļas grupu jāizvēlas ungrupu, kas nozīmē atgrupēt šos te objektus. Šajā brīdī nekas neizmainās, bet ja es uzklikšķināšu uz fona un pēc tam vēlreiz klikšķināšu uz kādu no šiem te objektiem, tad man būs iespēja šos te atsevišķos objektus šajā brīdī jau izvēlēties. Un iespēja pēc tam arī šos te atsevišķos objektus tālāk labot. Šis variants nodrošina iespēju arī objektu pārvietot un izkārtot savādāk, kā tas ir man, teiksim, ērti vai nepieciešami. Es atgriezīšos atpakaļ. Bet bieži vien ar šo te atgrupēšanu var rasties citas problēmas. Ja objektu būs vairāk un tie visi būs šeit izkārtoti formā un tie aizseks viens otru, tādā gadījumā var rasties ļoti lielas problēmas, jo gluži vienkārši forma var būt pārāk sarežģīta un gluži vienkārši jau neērti darboties. Tādēļ es ieteiktu šos te objektus neatgrupēt, bet gan izmantot vēl papildus taustiņu. Tādēļ es šos te divus objektus tagad atkal sagrupēšu kopā, lai to izdarītu. Es
apvelku šos te abus divus objektus un atlaižu pels taustiņu, pārliecinos, ka ir abi divi objekti iezīmēti. Protams, to var izdarīt tikai tad, ja šī te bultiņa ir ieslēgta. Un veicu pels labo klikšķu uz šī te objektu, uz vienu no objektiem, un no sadaļas grupu izvēlos grupu. Tādējādi objekts atkal ir sagrupēts. Es ieteiktu izmantot kontrolu taustiņu, un tas darbojas sekojoši. Ir jānospiež un jātur kontrolu taustiņš, un tad jāuzklikšķin uz tā objekta, kuru es vēlos iezīmēt. Tas ir mazliet efektīvāks variants, jo šajā gadījumā grupa netiek izjaukta, bet joprojām es varu darboties ar atsevišķu ar katru no šiem te objektiem. Lai izsauktu objekta īpašības, var izvēlēties vienu no šīm te divām pogām, kas ir šajā rīku forma rīku joslā. Viena un otra. Šī te otrā poga nodrošina informāciju par to, no kurienes šī te informācija tiek ņemta un kā to ir jāapstrādā. Tā, piemēram, ir pamatinformācija, ir informācija par datiem, no kurienes šī te informācija tiks ņemta, tātad no tabulas, tabula ar nosaukumu pilsētas, un šeit tiek apskatīts, vai ir kāds filtrs un kārtošana, kā arī jau veidojot formas mūsu noteiktās prioritātes, tas ir iespēja pievienot datus, ir iespēja modificēt, labot datus un dzēst šos te datus. Un arī dažādi vēl papildus uzdevumi, ko var piešķirt šim te laukam. Savukārt otra, jeb pēc saraksta pirmā poga, nodrošina tieši noformēšanu. Un sadaļā General šeit ir dažādi noformējumi veidi, ko mēs varam arī izmantot, lai noformētu šo te konkrēto lauku. Es sākšu nevis ar šī te lauka noformēšanu, bet gan ar šī pirmā uzraksta pilsēta labošanu. Tādēļ turot nospiest kontrolu taustiņu, uzklikšķinu uz šī te nosaukuma pilsēta. Pirmais, kas šajā gadījumā ir redzams, ka šis lauks ir ar nosaukumu LBL pilsēta, un šis te label, jeb tas nosaukums, kas šeit tiek demonstrēts, ir pilsēta. Turklāt tas ir ieslēgts. Ja ir nepieciešams mainīt fontu, tad šeit ir sadaļā fontu, to arī var izdarīt, uzklikšķinot uz šiem trijiem punktiem, ir iespēja mainīt fontu, fonta tipu, tas var būt regulārais, track and raksts, sleep raksts vai track and sleep raksts kopā. Es ieslēgšu track and rakstu un ir iespēja man arī mainīt konkrētā burta izmēru, kā jau iepriekš redzamais 8. Izmērs ir bijis pārāk sīks, tādēļ es ieslēgšu 12. Izmēru. Turklāt ir iespēja arī pārslēgties uz font efekts un vēl iespēja izmantot kādus no efektiem. Tad šeit ir iespēja mainīt burtu krāsu, ir iespēja ieslēgt vienu no variantiem reliefam, vai nu tas ir iegravētais efekts, vai nu izspiestais efekts, vai, protams, bez efekta. Tāpat ir iespēja arī veikt pārsvītrojumu, ir iespēja arī veikt pasvītrojumu, un tā piemēram parastais dubultais pasvītrojums, nu un arī ir iespēja mainīt tieši pasvītrojumu krāsu. Es šajā gadījumā neko citu nemainīšu, lai vienkārši atstāšu fontu sadaļā noklusēto fontu Tahoma, kas man šajā gadījumā ir, ieslēgšu, kā jau minēju, trekni rakstu un 12. Izmēru. Noklikšķinu OK, un šajā gadījumā ir redzams, ka ir uzraksts pilsēta, jau kļūst mazliet lielāks. Ja ir nepieciešams mainīt vēl, tad to var darīt atkārtoti un panākt varbūt vēl lielāku un labāk salasām šo tekstuālo informāciju. Nolīdzināšana šeit ir divi iespējamie vairāk iespējamie varianti, bet tas ir sadaļā line, un šie te nolīdzinājumi ir tradicionāli kreisais
centrēts vai labais nolīdzinājums. Es atstāšu jau noklusēto. Ir iespēja arī nolīdzināt pa vertikāli, un tas nozīmē, ka ir iespēja vai nu nolīdzināt pēc augšas, vidus vai apakšas. Šajā gadījumā tas ir mazāk izmantojams tieši šim nosaukumam, bet vairāk tas varētu attiekties uz iekšējo informāciju, kas ir šajā rāmītī. Ir arī iespēja mainīt fona krāsu šim te nosaukumam. Tā piemēram, ja es izvēlēšos kādu no eksistējošajām sarakstā krāsām, vai arī izvēlēšos papildus krāsu, ko ir iespēja izvēlēties, vai pašam ģenerēt savējo. Tādā gadījumā ir iespēja, ka šis te teksts būs tādā rāmītī, kurš tiks iekrāsots. Es uzskatu, ka tas ir lieki, tādēļ es izvēlēšos default, jeb šo noklusētais, un tas šajā gadījumā ir bez krāsas. Tāpat ir iespēja arī man ieslēgt rāmīt trīsdimensiju, plakano, tad apkārt ir kāda līnija, vai arī gluži vienkārši šo apkārt esošo rāmīti atslēgt, ko es arī izdarīšu. Tālāk es vēlētos labot šo rāmi, kurā man ir mainīgā informācija, kur mainās šīs te pilsētas. Tad uzraksts pilsēta ir jau labi saskatāms, bet uzraksts Liepāja un visi pārējie uzraksti ir pārāk sīki un tos ir ļoti grūti šajā brīdī salasīt. Turklāt ir redzams, ka šī informācija ir nolīdzināta pēc vertikālas vidū un ir nolīdzināta pēc kreisās puses, tad šis te uzraksts, kas šeit ir rāmītī, ir nolīdzināts pēc kreisās puses un vidū pēc vertikālas spriežot. Es pārslēgšos atpakaļ uz labošanu, ar kontrolu nospiest taustiņu palīdzību, klikšķinu uz šī te rāmīša un tagad es varu sākt rediģēt šajā rāmītī esošo informāciju. Līdzīgi kā tas jau iepriekš, arī ir iespēja atrast tos pašus. Šeit gan ir plašāka iespēja izvēlēties dažādas papildu šīs te opcijas, jo gluži vienkārši šī ir mainīga informācija, lauks ar mainīgo informāciju. Tādēļ arī šeit tie parametri ir mazliet vairāk. Tas, kas man ir nepieciešams, līdzīgi kā iepriekš, es to darīju, mainīšu fontu un to es izdaru ar trīs šo punktu palīdzību. Atveru fontu un kā tas ir bijis iepriekš, arī mainīšu izmēru uz 14, bet bez trekenraksta. Gluži vienkārši 14. Izmērā. Tāpat es mainīšu arī nolīdzināšanu, un konkrēt šajā gadījumā es nolīdzināšu pēc centra, jebšu centrēšu šo te eksistējošo informāciju. Pārbaudīšu, kāds ir sasniegtais rezultāts, un to es panāku uzklikšķinot uz lineālu. Tad šajā brīdī ir redzams, ka Liepāja ir nostājusies šī te rāmīša pašā vidū, un tā ir kļuvusi lielāka jau salasāmā izmērā. Uzklikšināšu vēlreiz uz šī te lineāla un turpināšu noformēšanu. Tālāk ir iespēja arī mainīt šo te background color. Šajā gadījumā tas ir pelēks, kas ir tradicionālais variants, bet ir iespēja arī jebkuru citu krāsu izvēlēties un ir iespēja arī atslēgt šo te krāsu, un kas šajā gadījumā būs balta krāsa, kā tas varbūt bieži vien ir ierasts tipiski programmās. Protams, ir iespēja arī pielāgot tādu krāsu, kāds ir šis te apkārt esošais fons. Tādā gadījumā gluži vienkārši ir no šī te sarakstiņa jāatrod nepieciešamā krāsa, kura ir šeit noteikti arī sarakstā atrodama, bet ja šis te
šī krāsa būs tāda pati, tad var gadīties, ka būs grūtāk uztverama informācija, vai un kāda tā, kur tas lauks ir, kurā mainās šī informācija. Toties, to, ko es vēlos vēl izdarīt, izlabot, ir šis te trīs dimensiju skats, jo tradicionāli ir ieslēgt trīs dimensiju efekts, bet es šeit vēlos ieslēgt šo te flat režīmu, jeb šo plakanu režīmu, kad apkārt esošā līnija ir gluži vienkārši novilkta, un šo krāsu arī ir iespēja mainīt šajā brīdī, tiklīdz tas tiek ieslēgts šis te režīms plakanais flat. Un tad es varu izvēlēties kādu citu krāsu, es izvēlēšos sarkanu krāsu, kas varētu būt šajā brīdī saskaņot ar fonu. Ir iespēja arī mainīt šo te teksta tipu, tas ir viena līnija vai arī uz vairākām līnijām. Mūsu gadījumā tas nav nepieciešams, jo gluži vienkārši šī informācija ir vienā rindiņā pilnībā šeit demonstrējama. Tas, ko es vēl vēlos izdarīt, tā kā šis te rāmītis, manuprāt, ir pārāk garš, tad es viņu samazināšu gan platumā, gan augstumā, un, ja ir nepieciešams, tad es viņu arī mazliet vēlētos pielīdzināt attiecībā pret šo te uzrakstu pilsētu, tad augstāk vai arī zemāk. Es gluži vienkārši viņu panesot pa šo te sarakstiņu nolīdzinu attiecībā pret šo te uzrakstu. Nu, un tagad es pārslēgšos uz apskats režīmu un demonstrēšu iegūto rezultātu. Uzraksts pilsēta un blakus šī te pilsēta arī visu laiku ir mainīgā informācija. Ja ir nepieciešams vēl šai te formai pievienot kādu uzrakstu augšā vai kādu citu informāciju, tad to, protams, arī var izdarīt. Tieši tādēļ šeit ir dažādi rīki, un viens no šiem te rīkiem, ar kuru palīdzību mēs varam pievienot vēl kādus uzrakstus, ir šis ABC, kuru arī var, uz kuru var uzklikšķināt, un tālāk ieklikšķinot formā ir iespēja ierakstīt kādu nepieciešamu informāciju. Piemēram, šeit es varu ierakstīt formas nosaukums un šo tekstuālo informāciju es varu tāpat kā jebkurā teksta redaktorā nolīdzināt, izkārtot pēc nepieciešamās puses, mainīt tā izmēru, mainīt fontu. Es šajā gadījumā ieslēgšu Tahomu, kas ir saskaņot kas ir saskaņot ar fonts, kas ir saskaņots ar šo te pašu formu. Un arī ielikšu lielāku izmēru. Šajā gadījumā tas būs 16. Tad šādā veidā ir iespēja arī ieslēgt, ierakstīt šeit formā kādas papildus nosaukumus, varbūt papildus informāciju kāda, tā ir nepieciešama. Un šādā veidā papildināt formu vēlamajā virzienā. Aizveru šo te formu ciet, protams, veicot saglabāšanu un atvēršu vēlreiz apskats režīmā. Lūk, šajā brīdī forma ir šāda, formas nosaukums, pilsēta un pārvietojoties pa labi vai arī pārvietojoties pa kreisi, attiecīgi ir iegūstami šie te visi pilsētu nosaukumi, un kurus mēs arī varam, protams, rediģēt un attiecīgi arī saglabāt. Nākamajā reizē turpināsim darbu pie formām un mēģināsim veidot jau mazliet sarežģītākas formas. Paldies!